Labvakar! Labvakar jūs mājās! Atkal esmu šovakar es, Agita Bergane Bērģe, un runāšu visu par Grīnvalka jaunumiem, Grīnvalka akcijām, un ļoti priecājos, ka varu būt kopā ar jums šajā te vakarā, 31. oktobrī, kas ir pēdējā mēneša diena, oktobrī, un tādēļ gribu atgādināt, ka vēl šodien, 31. oktobrī līdz pat 12. naktī, ir aktīva Zibens akcija, un Zibens akcijā ir divām tādām lielām Grīnvalka sadaļām, ir īpaša atlaide, papildus atlaide visam, un tā ir mikrošķiedra saldumiem -20%. Protams, tas ir visiem Grīnvalka mikrošķiedra saldumiem, izņemot mēneša akcijas produktiem un arī komplektiem. Tātad visiem, kas nav komplekti un kas nav šī mēneša akcijā, visiem ir -20% atlaidīti. Un 10% visam Marijos Fabrē sortimentam, protams, arī izņemot to, kas mums ir kā akcijas produkti šajā mēnesī. Tātad Zibens akcija vēl līdz šī vakara beigām. Un vēl atgādināšu, kas tad vēl veļu mēneša izdevīgo pirkumu grozā ir sastopams. Un kas vēl šovakar ir mūsu veikalā par īpaši labu cenu nopērkams. Tātad kristāla audums ir akcijā pēc viena otras dāvanā, tātad vienu kristāla audumu par 12,80 pērkot, jūs otru saņemsiet dāvanā. Tātad viens audumiņš izmaksās tikai 6,40 liels Grīnvalka spodrināšanas vielas. Lūks audumiņš, vienu pērkot, otrs ir dāvanā. Un metāla spirāles krāpji arī vienu pērkot, otrs ir dāvanā. Tātad, pareizāk sakot, spirāles krāpju komplektiņu. Komplektā ir 2 spirāles krāpīši, 2 tādus pērkot, otri 2 ir dāvanā. Mops mitrai uzkopšanai šajā mēnesī ir ar ļoti īpašu cenu, 16,20. Krāpja audums visa veida virsmām šajā mēnesī maksā tikai 5,70. Un salvetes kosmētikas noņemšanai maksā 8 eiro, 2 gabali komplektiņā, kā ietilpst kosmētikas audumim. Savukārt Marijos Fabrē bio mitrinošais krēms olīvija ar karité sviestu maksā tikai 21 eiro. Tas ir viens no tādiem mūsu top produktiņiem no Marijos Fabrē sortimenta. 50 ml burciņa, tiešām ļoti tāds ietilpīgs iepakojums ir, un šis krēmiņš ir vajadzīgs ļoti maz, bet ļoti labi mitrinātu, ļoti labi baroādu. Tur visas sastāvdaļas ir vai nu bioloģiskais, vai no dabīgās ar ekocert vai kosmē bio certifikātu. Un šeit arī ir ļoti daudz gan ēteriskās eļļas, gan arī šīs sviests un olīveļļa sastāvā, un arī pēkšņi aizmirsu. Skvalāns arī klāt ir. Tā ka ļoti barojoši, ļoti labi mitrinoši šajā laikā, vienkārši izcils krēms, gan sejai, gan arī varam lietot, protams, jebkur citur, ja mums ir sausa āda, un to es tiešām rekomendēju visiem, un visus šos gadus, cik mums ir šis krēms, es un mana ģimene lietojam šo te krēmiņu. Antikalk, kas ir
koncentrāts tīrīšanas līdzeklis tieši kaļķu kristālu šķelšanai, urīnakmens šķelšanai un dažādu citu nosēdumu tīrīšanai no virsmām, tādām kā podi, tādi kā izlietnes, kā dušas kabīnes. Jā, tad šo mēnesi vēl līdz dienas beigām puslītrīgā pudelīte koncentrāts maksā 8,90. Un ja jūs šovakar vēl pasūtat pasūtījumu tādu, ja jūsu pasūtījums ir virs 80 eiro, tad dāvanā saņemsiet stikla tīrīšanas audumu, ja virs 120 eiro, tad kapuci matu žāvēšanai, un ja virs 300 eiro, tad vannas dvieli tiešām liela izmēra, 70 x 150 cm, tas tāds milzīgs un pamatīgs dvielis, jūs saņemsiet dāvanā no Grīnvalka. Savukārt, kas tad mums ir nākošajā mēnesī? Salnu mēneši. Izdevīgo pirkumu grozā šis arī mēnesis mums ir svētku mēnesis mūsu Latvijai, un kas tad ir šajā te svētku mēnesī, kas ir mūsu akcijās? Tātad akcijā pērc vienu, otru saņem dāvanā, būs stikla audumiņš, mūsu top audumiņš, tātad vienu stikla audumu pērkot, otrs dāvanā. Pērkot vienu optikas audumu brillēm, ekrāniem, tātad gan saules brillēm, gan ekrāniem, gan optiskajām brillēm, gan kompjuteram, laptopiem, dažādām planšetītēm, arī telefoniem, visām tādām virsmām, kas ir ļoti, ļoti delikātas, šīs te optikas audumiņš noderēs. Akcijā šajā pašā pēc viena otras dāvanā arī grīn virsmu uzkopšanas audums un tāds lielais mūsu komplekts, grīdas komplekts G65, kurā ietilpst gan optiskais kāds, kuru var izvilkt diezgan lielā garumā, jā, lai varētu notīrīt gan logus, gan varētu tādus augstos logus, gan lai varētu ar šo te slotu notīrīt griestus, notīrīt sienas, jā, jo sevišķi pēc kaut kādiem remontiem vai pēc kaut kā, kad ir bijis ļoti daudz putekļi, tad ar sauso mopu mēs varam tīrīt gan griestus, gan sienas, tapetes, logus varam tīrīt, gan tikai ērtāk noteikti būs ar slapjo mopu, un šajā komplektā ietilpst gan viegli metāla kāds, gan viegli metāla pēda un divi mopi, jeb grīdas audumi, jā, bet tādi pamatīgi un biezi ietilps šajā te komplektiņā. Bet šajā mēnesī, ja jūs pirksiet šo G65, kurš maksā 65 eiro, tad dāvanā jūs vēl saņemsiet divas tādas lielas dāvanas, kas viens ir audumiņš Avene. Audums Avene ir liela izmēra mikrošķiedras audums, universālais mikrošķiedras audums, kas noder gan kā dvielis, maza izmēra dvielis, vai kā liela izmēra audums tīrīšanai un mazgāšanai, kas savāc gan sausā veidā putekļus un spalvas, gan slapjā veidā jebkāda veida netīrumus. Un otra dāvaniņa savukārt ir gumijas birste. Un gumijas birsti izmantojam gan zem šādas apaviem, gan zem šādas apģērbiem, gan arī mēbelēm zem šādas, gan arī vispār jebkurām mīkstajām mēbelēm.
ļoti ērti ir ar šo gumijas birsti notīrīt, tad mēs zem ūdens šo birsti saslapinam, tīram, un pēc tam izskalojam atkal zem ūdens tekošu, atkal tīram, un ļoti labi notīrās gan pūkas, gan mati, gan spalva, dzīvnieku spalvas arī, jā, un tāpat arī mašīnas sēdekļus varam tīrīt, mašīnas paklājiņus varam tīrīt ar šo te gumijas birsti. Mēs pat varam savus mīļos dzīvniekus, kaķus, suņus, zirgus, jā, ar šo te gumijas birsti gan izmasēt, gan paieskāt. Un arī ar šo gumijas birsti var, ja ir kaut kāds pūkains apģērbs, kas vienmēr padara netīras mūsu melnās drēbes, vai arī dzīvnieku spalvas ir, tad arī ar šo te gumijas birsti ļoti labi ir notīrīt. Man bija viens laiks, kad man bija tāds mētelītis, kuram kaut kā vienmēr nāca ārā tās dūniņas vai es nezinu, kas tas bija, tāds pa spalvainu baltumiņu, kas vienmēr tā kā uz drēbēm melnajām nosēdās, un tad man bija tā, ka man tās gumijas birstīte vispār bija somiņā iekšā, tad es vienmēr aizgāju uz toleti, samitrināju, visu notīrīju, ja, un tad man bija tās drēbes tīras. Tāpat ļoti labi zem šādas apaviem vienkārši izcilākais, ar ko tīrīt, ir tieši šī te gumijas birstīte. Nu tā, un pirtnieki arī izmanto šo te gumijas birsti, kā pirtī ejot, kā tādu masāžas birsti, kā skrubīšu birsti, ja, kārtīgi iemasēt šos te sāls skrubis, cukurus skrubis, kādus dažādus zālīšu skrubis, kādas lietot, tad to iemasē arī tieši ar šo te birstīt. Ļoti, ļoti, ļoti patīkam sajūta ir. Nu, lūk, tādas divas dāvanas ir, tad dāvanā, ja jūs pērkat slotes komplektiņu. Īpaši tas attiecās šī te akcija tiem, kur mums ir jaunie mūsu Greenwalk biedri un draugi, vai arī, kad dāvana tādu lielāku kādam ir nepieciešams uzdāvināt, jo tie, kur vēl nav šo te slotu nopirkuši, vēl nelieto mājās, nu, tad tā ir tāda ļoti laba izdevība šo mēnesi tieši viņu nopirkt. Virtuves audums taukainām virsmām šajā mēnesī tikai 5,40, kur lieto virtuves virsmu audumiņu. Nu, īpaša vieta šim te audumiņam būs tieši tur, kur ir visvairāk tauki. Tur, kur ir tauku nosūcēji, tātad elektriskās gāzes, nu, var sakot, jebkāda tipa keramiskās virsmas, kur mēs gatavojam cepeškrāsnis. Tvaiku nosūcē tikai ar ūdeni un šo te audumiņu mēs varam nomazgāt jebkurus taukainas virsmas, tvaiku nosūcēju arī, kur pat ir ne tikai taukaina virsma, bet tur arī ir putekļi un vēl dažādi gāzes nosēdumi vai vēl kaut kādu nosēdumu. To visu var tikai ar ūdeni un šo te audumiņu notīrīt. Tāpat var izmantot šo te audumu arī, ja gatavojam un ir ļoti taukains. Nezinu, piemēram, kotlešu masa vai frikadeļu zupu vāram un taisam frikadelītes. Ļoti ērti ir, ka tāds audumiņš ir, kur visu laiku noslaucīt rociņas. Vai arī pīrādziņus, ka taisam arī, tad ļoti ērti ar šo te audumu noslaucīt rokas un vienkārši ļoti, ļoti parocīgi. Tā kā jā, šis te audumiņš ļoti labi strādā uz visām taukainām virsmām. Veļas pulverim regulāri 1 kilogramīgai pakai šajā mēnesī būs 9,90 cena. Kā jūs jau pamanījāt, Greenwalk sortimentā ir parādījies jauns iepakojuma veids, kas ir 1 kilograms. Tātad pulveriem, gan pulverim, kas ir krāsainai veļai, gan baltai veļai, gan arī visa veida veļai ir kilogramīgais iepakojums. Šajā mēnesī īpaša cena ir tieši 1 kilogramīgajam iepakojumam regulāri pulverim, tātad pulverim, kas ir paredzēts visa veida veļas mazgāšanai, nu, protams, izņemot vilnu.
vilnai ir vajadzīgs mazgāšanas līdzeklis, kas ir šķidrā veidā, un savukārt delikātai veļai, tādai kā impregnētās jakas, kurās ir speciāli ievadītas vielas, kuras atgrūž mitrumu, tās gan ar pulveri nekad nemazgājiet, vienalga, vai tas ir grīnvalk vai cits pulveris, tas nebūtu pareizā izvēle, bet vajadzētu speciālo mazgāšanas līdzekli, kas ir paredzēts šādām te impregnētiem apģērbiem. Un tas nozīmē to, ka mūsu sortimentā tas ir tāds šķidrais mazgāšanas līdzeklis delikāta vašs. Šis te delikāta vašs derēs arī jebkuriem sintētiskiem materiāliem, piemēram, tas ir sporta tērpi. Jūs ziniet, ka sporta tērps, viņus ir diezgan grūti izmazgāt no sviedru aromāta, tad delikāta vaša tas izdodas vislieliskāk. Apakšveļai arī, piemēram, krūšturīšiem, smalkajai veļiņai, tur sintētiskajai, zeķu biksēm arī ļoti labi ar delikātu vašu. Ar vilnas mazgāšanas līdzekli visas vilnas izstrādājumus. Pie tām tā specifika ir tāda, ka ar grīnvalk vilnas mazgāšanas līdzekli var mazgāt arī krāsainus vilnas izstrādājumus kopā, un tie nesakrāsosies. Tas ir tas ļoti, ļoti specifiskais, kas ir tieši un tikai grīnvalk vilnas mazgāšanas līdzeklim šķidrajiem. Ar ko atšķirās veļas pulveri regulāri, kolor un ekstra? Tātad regulāri ir paredzēts pilnīgi visiem audumiem, izņemot tos, ko jau es pieminēju, impregnētos un vilnas izstrādājumus, visiem pārējiem regulāri būs ļoti labi. Ja savukārt jums ir balta vēļa un jums ir vajadzīgs, lai pulveris veids ne tikai ļoti labi mazgāšanu, bet viņš arī piedod tādu baltumu veļai, vai veids tādu mazliet balināšanu, tad labākā izvēle būs pulveris ekstra, jo ekstra pulverī ir klāt soda, kura veids arī šo te vieglo balināšanas efektu, bet viņš ir tīri dabīgs, tādēļ, ka tur ir soda. Tātad tas nebūs nekāds balinātājs, kurš paliks iekšā, kas ir tie optiskie balinātāji vai vēl kā citādāk. Tātad ekstra pulveris ar to atšķirās no regulāra. Ja savukārt jums ir krāsaina veļa, un tā krāsa varbūt nav īpaši tāda noturīga un tad varbūt labāk izmantojiet. Un melnajām drēbēm, jo melnās drēbes ir ļoti specifiskas ar to, ka jums ir kaut kādi tā kā netik labi veļas mašīna kaut ko izskalo, vai arī viņai ir kalcija nosēduma un tad regulāri mazgājot varētu uz melnām drēbēm reizēm arī redzēt, ka ir šis te baltais no kaļķiem. Protams, kaļķim vislabāk ir vajadzētu izmantot magnētu bumbu, kā pret kalcija nosēdumu tādu dabīgo veidu, tātad, ko dara magnēta bumba? Magnēta bumba padara ūdeni mīkstu, tātad neļauj kalcija joniem savienoties ar ūdens joniem, un viņi ūdens ir mīksts, kā mēs sakām, un šādā ūdenī vajag mazāk mazgāšanas līdzekļus, un šādā mīkstā ūdenī arī nebūs šie te kalcija nosēdumi, neveidosies ne uz silda elementiem veļas mašīnas, ne uz visu šo te mazgāšanas iekārtu, un tādēļ tas saglabās ilgstošāku laiku mūsu veļas mašīnu spējīgu darboties, nevainojam darboties pie tam. Lūk, tā, ka ir ļoti svarīgi, lai tā magnēta bumba arī būtu jūsu
jūsu veļas mašīnā. Veļas mašīnā, trauku mašīnā to arī var izmantot. Nu, lūk, tāda ir šī te pulveru un mazgāšanas līdzekļu dažādība. Vēl es gribu pieminēt arī kā speciālo straipu tīrītājus, kas ir Marijos Fabrē veļas ziepes. Tās ir ļoti labs traipu tīrītājs. Mēs tātad saziepējam traipu, saslapinām, saziepējam traipu, varam iemērkt, varam uzreiz likt mazgāties. Un otrs ir melnās ziepes. Melnās ziepes derēs ļoti noturīgiem traipiem. Vēlams tad arī viņas ilgstošākā laikā pamērcēt melno ziepju ūdenītī, lai attīrītu no tādiem senākiem traipiem. Un tad ir tāda paciņa ar rīvētām ziepju pārslām. Tas būs izcilākais mazgāšanas līdzeklis tieši bērnu drēbēm, tieši jutīgiem cilvēkiem. Un tad mēs arī varam gan mērcēt iepriekš šajās te ziepju pārslās, bet te būs tā specifika tāda, ka tās ziepju pārslas vajadzētu pirms tam vienmēr ūdenī izšķīdināt, nevis bērt pa taisno veļas mašīnā iekšā. Tātad izšķīdinam ūdenī, izveidosies tāda tā kā putriņa, tāds šķidrumiņš, emulsija. Un to tad gan mēs varam liet iekšā veļas mašīnā, pie tam mēs varam to emulsiju jau sagatavot iepriekš, kādā buciņā ieberam pārslas, uzliejam siltu ūdeni virsū un sakratam, un izveidosies tā emulsija, kur mēs varēsim mazgāšanai izmantot. Tā kā bērnu drēbītēm, piemēram, tas ļoti labi, viņi pie reizes gan ir tās ziepju pārslas, ir ļoti labi straipi izņēmējs no dažādiem ēdieniņiem un bērniņiem vēl kādas ir šīs te atvemšanas viss un viss, jā, no siekaliņām, no viss. Tā ka ļoti, tās ziepju pārslas, tas ir pasakaims tāds izgudrojums arī. Lūk, un jā, bet šajā mēnesī īpašā cena ir tieši uz kilogramīgo regulāru pulveri, 9,90 kilogramā. Jā, mēs zinām, ka vienai mazgāšanas reizē vajag apmēram 20-30 mililitrus, tad jūs iedomājaties tāds 1 kilograms, cik mazgāšanas reizēm ir ļoti daudzām. Jā, tātad rēķinam, vienai reizē tātad ir vajadzīgi, rēķināsim vieglāk, lai rēķinātos 20 mililitri, tātad 100 šie te grami būs vajadzīgi 5 mazgāšanas reizēm, tad kilograms būs 50 mazgāšanas reizēm. 50 mazgāšanas reizēm 9,90 izmaksās tātad 50 mazgāšanas reizes regulāri pulveris. Tā. Vēl tāda diezgan, protams, specifiska lieta jo sevišķi priekš Grīnvalka veikala, bet, bija laiks, kad tas bija ļoti svarīgi, un arī mūsu sadarbības partneriem, kas ir no sabiedriskās ēdināšanas un tādām iestādēm kā bērnu dārzi, kā masāžas saloni. Tur, protams, ir vajadzīgi arī dezinfekcijas līdzekļi, un šo mēnesi, novembrī, profesionālajam dezinfekcijas līdzeklim koncentrātam, bez kāda aromāta, viņš ir puslitrīgajam iepakojumam, ir cena 5,90. Koncentrāts ir jāizmanto tikai un vienīgi šķīdinot. Koncentrātā mēs ar koncentrātu neko netīram, un šķīdināšana būs, tur ir vesela tabuliņa, kā tur kādiem mērķiem, cik daudz ir jāizmanto. Tā ka jā, nākošā mēnesī 5,90 puslitrīgais iepakojums. Mājā, protams, ka mēs dezinfekcijas līdzekļus neizmantojam.
maksimāli cenšamies visu tīrīt un uzkopt saudzīgākā veidā, bet ja nu ir tādi gadījumi, kad mājās ir kaut kādas, nezinu, rotavīrusi vai vispār ir vīrusu infekcijas ļoti, ļoti spēcīgas, arī tāpat tās pašas angīnas, kuras pārnesās, vai konjuktivīti, kur pārnesās no viena pie otra, tādi šajos gadījumos, protams, arī tāda virsmu rokturu, toaletes podu un krānu apstrāde ar dezinfekcijas līdzekli reizēm ir tomēr arī mājās noderīgi. Tā ka šādos gadījumos, protams, arī nav slikti, ka katram mājās tomēr šādiem gadījumiem ir kaut kas tāds paglabāts. Un toaletes podu virsmas un apkārtni, iespējams, ka reiz pa reizei arī ir liederīgi notīrīt izmantot arī šos te dezinfekcijas līdzekļus, lai mikrobi nesavairoties pārāk daudz un arī tas nepatīkamais aromāts līdz ar to toaletēs nebūtu. Kas ir jāatcerās? Vienmēr ir jāšķaid, mēs koncentrētā veidā neizmantojam nekad, vienmēr ir jāšķaid, jātaisa darba šķidrums, un kas jāatcerās, vienmēr ir jālieto cimdi. Tādēļ, ka mums dezinfekcijas līdzekļus nevajag uz ādas lietot. Tas neko labu mums nedarīs. Un īpašas cenas mums ir arī jūsu iemīļotajam rulonu dezodorantam. Šoreiz ar 2 aromātiem, ar tropikālu un lavandas, 7 eiro. Un, ja jūsu pasūtījums būs vairāk 80 eiro, tad dāvanā jūs saņemsiet lūpu balzāmu. Lūpu balzāms šobrīd ir, man tā liekas, top. Ļoti svarīga lieta un ļoti nepieciešama katram. Tādēļ es ļoti priecājos, ka dāvanā jūs daudz saņemsiet šo te visi praktiskas veiks pasūtījumu novembrī. Ja būs tātad tas pasūtījums 80 eiro un vairāk, tad saņemsiet šo te lūpu balzāmu. Lūpu balzāms, kādēļ ir svarīgi tieši šajā laikā to lietot, jo pat ir ieslēgta apkure, sauss gaiss telpās veicina to, ka mūsu āda kļūst sausa, sāk sprēgāt un ir neaizsargāta. Tad, kad viņi ir tik neaizsargāti, tad izejot ārā slapjajā, augstajā laikā sāksies vēl sals, sāks sprēgāt, herpes vīrus sāks arī aktivizēties un iekaisīs lūpas, vairāk gribēsies viņas arī laizīt, tas vēl vairāk radīs iekaisums. Tādēļ, lai pasargātu lūpu ādu, ļoti labi profilaktiski lietot ir Grīnvalka lūpu balzāmu. Lūpu balzāmam ir arī īpaši veiksmīgs sastāvs. Tajā ir gan saulespuķeļa, gan kokosriekstu eļļa, gan šīs sviests, olīveļļa, skvalāta sastāvā arī ir, un dabīgais E-vitamīns, un vēl jau es kaut ko aizmirsu. Ēteriskās eļļas arī, un tas viss ir ļoti kopjošs, ļoti saudzējošs ādai, un tas gan mitrina, gan baro lūpu ādu, un arī šo te lūpu balzāmu var izmantot, tā kā sastāvs ir ļoti labs uz jebkurām brūcēm, nevis vaļējām brūcēm, bet tad jau, kad viņas dzīst, lai tā krevelīte ātrāk gan izveidotos, gan arī pēc tam bez tā kā tiem kā viņas sauc pēkšņi aizmirsu rētaudiem, jā, tātad, lai būtu mazāk rētaudu, tad šādu te uz visām brūcītēm var arī likt virsū šo te lūpu balzāmu. Pār 120 eiro pasūtījuma dāvanā būs kosmētikas audumiņi, un kosmētikas audumiņi vesels komplektiņš, 2 gabali,
Un tos arī var lietot gan kā kosmētikas noņemšanai, gan kā mazgāties dušā ar šo te audumuņu bez kādiem mazgāšanas līdzekļiem, gan arī kā bērnu dubšu salvetītes, ne tikai bērnu dubšu salvetītes. Tā ka mēs dažādos veidos varam izmantot šo te audumu. Un savukārt Grīnvalda pulveris ekstra, tas dāvanā būs 2 kilogramīgais, būs pār 300 eiro. Un par pulveri, ja es apmēram runāju, tad šeit ir vispār 2 kilogramīgais maiss, ja? Tātad tas jau būs vairāk kā 100 mazgāšanas reizēm. Un ekstra tātad ir īpaši paredzēts baltai veļai. Bet, protams, arī, ko es aizmirstu pieminēt, tad, kad ir virtuves taukainie dvielīši, tad arī ekstra pulveris ir viens no tiem labākajiem, jo viņš iedod atkal tādu posmi tam dvielītim vai galdautiem arī tāpat. Lūk, un šajā reizē mums būs šis ir tāds īsais webinārs, jo mūsu sortimentā būs jauni produkti no mūsu sadarbības partnera Karela Hadeka aromaterapija. Tā būs sadaļa, kas vairāk ir domāta tieši bērnu ādas kopšanai un mazgāšanai. Kā jūs saprotat, es kā vecmāmiņa esmu šobrīd īpaši ieinteresēta bērnu ādas kopšanas līdzekļos. Un šobrīd mūsu sortimentā mēs gaidām, kad būs noliktavā, un tad, kad būs noliktavā, būs spec izlaidums, kurā es vairāk pastāstīšu par šiem te produktiem. Tad viens no produktiem būs bērnu matu mazgāšanas šampūns, kas ir no hidrofīlais mazgāšanas līdzeklis. Tātad tas ir, ko nozīmē hidrofīlais, tas nozīmē, ka tas ir no eļļas mazgāšanas līdzeklis ar ēteriskajām eļļām, ar eļļām, un tas ir ļoti saudzējoši galvas ādai, bet tajā pašā laikā ļoti labi arī atauko, bet nesausina. Un tādēļ bērniņu galvas āda netiek traumēta ar sausinošo, ar to, ka tiek sausināta. Lieki līdz ar to netaukojās. Mati ir spīdīgi, mīksti un pūkaini. Un jā, kas ir ļoti svarīgi, nekož acīs, tad, kad mazgā. Tā ka tas ir tāds ļoti, ļoti labs šampūns. Man gan arī pačukstēja, ka tas nav ne tikai ļoti labs šampūns maziem bērniem un bērniem, bet arī pieaugušajiem, bet to katrs pats spriediet un domājiet. Bet jā, tātad matu šampūniņš. Otrs jaunais produktiņš būs ādas mazgāšanas eļļa. Arī zinot to, ka šobrīd ļoti daudz, kas gan sausina bērnu ādu, gan kairina, tad labāk ir mazgāt nevis ar ziepēm, bet taisni ar šīm te mazgāšanas eļļām ādiņu. Ir speciālais intīmais mazgāšanas līdzeklis, kas arī hidrofīlā eļļa, tā jau ir mūsu sortimentā, tagad ir arī visai ādai šāda te eļļiņa. Un tad ir speciālā vannas eļļa, kuru arī ielej vanniņā un mazgājās bērniņš, un tā nav jāskalo nost no ādas vairāk. Tā arī gan papero sādiņu, gan arī mitrinās sādiņu, un tā nav jāskalo nost, tā ka to vanniņā izmanto bērniņiem, zīdainīšiem jau no piedzimšanas brīža. Un būs divi dažādi krēmi, vieni jau bojātai atopiskai ādiņai, un otrs tāds ar kumelīti vēl klāt, kas ir pret dažādiem iekaisumiem un arī sausai un bojātai ādai. Bet par to visu, par šiem te jaunumiņiem būs speciāli izlaidums.
kurā es tad arī pastāstīšu, un tad jūs varēsiet arī noklausīties visu, kas ir saistīts taisnē ar šiem te jaunajiem Karela Hadeka produktiņiem, kas ir taisna bērnu līnija. Nu, lūk, tagad es tā veikli esmu tikusi jau līdz webināra nobeigumam un visiem dāvanā, kas tagad šovakar bija mūsu webinārā, tātad 31. vakarā jūs klausījāties mūsu webināru. Visiem dāvanā ir Marijos Fabrē ziepītes ar šī sviestu, mežozītas ziepītes 20 gramīgās, visiem jums būs dāvaniņā. Tās ir gan roku kopšanai, gan visas sādas kopšanai, un ļoti daudz ir to iemīlējuši arī sejas sādas kopšanai, jo viņi ir papildināti ar šī sviestu no olīveļas, un ļoti patīkami, ļoti jauka, un jā, ļoti, ādai arī veselīga. Tā ir dāvaniņa jums visiem. Es ceru, ka jūs par to priecājaties. Un tiksimies nākošo reizi speciāli izlaidumā par jauno bērnu sēriju. Tiem, kam tas neinteresē, vai tie, kas neklausīsies to webināru, tādu tikšanos vilku mēneša webinārā. Tātad tas jau būs decembra webinārs, kad mēs jau runāsim par decembra īpašajām akcijām un īpašajiem notikumiem. Un paldies, ka jūs visi esat ar mums kopā, ka jūs te tik kuplā skaitā esat šajā te webinārā. Man milzīgs prieks ir vienmēr redzēt jūs, un kaut vai vismaz tikai tajos dažos vārdiņos, ko jūs ierakstat, un sajust jūs, kā mēs esam visi kopā. Un šis ir tāds ļoti īpašs mēnesis mūsu valstī, mūsu Latvijai. Mēs ir tik jauki, ka tādā tā gada tumšākajā laikā mums ir svētki. Un man tā liekas, tas arī ir tas, kas mūs tā kā mazliet padara vieglāku šo te rudens laiku, kad viss jau paliek tumšs. Un šajā gadā, man tā liekas, tas rudens ir pavisam tāds interesants, viņš ir daudz siltāks kā citus gadus. Paskatieties, ir 31. oktobris un mums kokos vēl ir lapas. Šogad mums nemaz nav sarkano lapu, jo nav bijusi tāda īsta kārtīga salna. Un šo rudeni mēs tiešām varam saukt par zelta rudeni, tādēļ, ka viss ir zeltā. Šobrīd viss ir zeltā. Ja kokos jau sāk tās lapas birt jau lejup, tad es šodien skatījos, ka man šobrīd visa zeme ir zeltā. Viss ir dzeltens. Sarkanās lapas praktiski nemaz nav. Tā ka domāju, ka drīz vien jau novembrī mums parādīsies jau sniegs. Pirmais sniegs gan bija jau, vai ne? Bet parādīsies sniegs, kļūs arī gaišāks, un lai skaists, gaišs, sirds siltuma pilns šis te novembris, lai neviens, kas dažādos veidos mēģina mūs no televīzijas ekrāniem un internetā visādos veidos baidīt, jo veļu mēnesis ir, un veļu laiks ir tas, kad mēs tā kā viens otru baidām visādos veidos, tad nepakļaujieties, uzskatiet, ka tas ir tāds veļu mēneša maskarāde, kurā visi biedē mūs un stāsta par šausmu lietām un šausmu stāstus. Uztveram to visu mierīgi, vēroj visu uzmanīgi, bet tajā pašā laikā ar pilnu mieru, un viss, kas notiek, vienmēr ir saskaņā ar dievišķo plānu, un dievišķam plānam noteikti nav nekas ļauns prātā attiecībā uz katru mūsu personīgi. Un tas ir tas, kas mums ir jāpatur visu laiku prātā, lai kas notiktu, viss notiek tikai un vienīgi uz labu. Un tādēļ neļaujam, lai kāds mūs satrauc mūsu sirdis un mūsu prātus,
Un tajā brīdī, kad jums liekas, ka vai dieniņās visa kā ir tik daudz un no visām malām stāsta visu kaut ko, visu kaut kādas lietas, kuras nesaprotu, ir taisnība, nav taisnība, un pārsvarā tā taisnība ir varbūt 3%, bet tā uzburtā ainiņa ir par visiem 500%, tad tajā brīdī vienkārši, kad galva iet pilnīgā jūklī, tad vienkārši pavaicājiet. Man ļoti tas vismaz palīdz, tā man tagad jaunā recepte ir. Es vienkārši pajautāju klusi un vienkārši savā prātā es pajautāju, kurš to domā. Un tajā brīdī, kad es uzdodu šo jautājumu, kurš to domā, tad iestājās galvā pilnīgs klusums. Es pat gribu teikt, ka tas ir tāds diezgan meditatīvs klusums. Un tad, ja mums ir par daudz, tad paprasām, kurš to domā. Un visas sajūtas, kuras savukārt mēs, lai mums būtu tā pārliecība, ka mēs rīkojamies pareizi, visus jautājumus uzdodiet savai sirdī un sagaidiet atbildi no sirds. Neļaujiet prātam atbildēt uz jūsu jautājumiem. Gaidiet atbildi no sirds, jo tikai jūsu sirds ir tā, kas zina pareizās atbildes. Jo prāts reizēm ir kā tāds mērkaķis, kas mērkaķojās un dara mūs trakus. Lai mierīgs šis laiks, lai skaists šis laiks, lai mēs izjūtam rudeni arī kā kaut ko jauku, skaistu un gaišu. Un lai visiem ir mierīgi, skaisti un silti. Mīļojam jūs ļoti. Atā, tā.